Tad labdien! Šodien tad es pastāstīšu par UDHS testēšanas, jeb diagnostikas iespējām Latvijā. Um, Es pastāstīšu to daļu, ko veids klīniskais un veselības psihologs parasti, kad psihiatrs vai nu nosūta, vai arī tajā brīdī, kad pats klients vēršas pie psihologa, lai noskaidrotu, vai viņam ir UDHS. Tad es izstāstīšu īsumā to procesu. Uh, Varbūt minēšu tos simptomus, kas ir tieši raksturīgi pieaugušo UDHS, jo šis video ir tieši vērsts uz pieaugušo publiku. Tad parādīšu, varbūt kādus testus mēs mazliet veicam un kāpēc ir nozīmīgi saņemt testēšanu un ko vispār tas dod un parāda. Tātad, kas ir UDHS? Tad tie ir attīstības traucējumi. Īsumā, tiem ir ļoti liela neirobioloģiska pamats vai avots. No tā sanāk apmēram 70 līdz 80% izskaidro tieši ģenētiskā pārmantojamība vai vispār gēni, un tad pārējās atsevišķi 10, tādas kaut kādas 10-15%, tas varbūt saistīts vairāk ar prenitālo periodu. Bet būtībā, kas ir UDHS? Daudziem cilvēkiem, varbūt, kas nav iepriekš par to interesējušies, parasti, ja viņi dzied uzmanības sindroma deficīts, tas nozīmē, ka viņiem trūks uzmanība no citiem cilvēkiem, kāds cilvēks viņam nepievērš uzmanību. Tas īsti nav tas, ar ko īsti mēs raksturojam psiholoģijā, UDHS un psihiatrijā. Tad būtu UDHS, tad ir raksturīgas tādas 3 galvenās pazīmes, kas ir impulsivitāte, rīkojoties vienkārši nedomājot. Dažkārt cilvēki dara lietas un pēc tam tikai domā, kas ar viņiem notiek, vai arī hiperaktivitāte, kad cilvēks ir ļoti aktīvs, nemierīgs, viņam varbūt ir grūti nosēdēt. Un tad ir neuzmanība vienkārši, kad cilvēkam ir grūtības fokusēties uz kaut kādām lietām, lasīt tekstu, kaut kādu darbu ar tekstu, dažādas neuzmanības kļūdas, vienkārši kaut kur neizdara, kaut ko atstāja. Bet tas ir tāds pamats vispārīgi, ja mēs runājam par uzmanības deficīta sindromu. Viņu iedala sīkāk, ja mēs skatāmies pēc diagnostikas kritērijiem. Tur tieši varbūt impulsīvais, hiperaktīvais tips, un tad ir neuzmanība, un tad ir kombinētais, kad ir abi. Bet man tas pašlaik neliekas svarīgi. Man drīzāk ir svarīgi konstatēt visu faktu, kāds viņš ir, nevis dalīt kaut kādos iedalījumos. Tātad šie ir simptomi, kas varbūt raksturīgi pieaugušajiem. Šie simptomi ir manu klientu, to, kurus es esmu testējis, esmu apkopojis no pirmajām ievadu intervijām. Tad lietas, kas ar viņiem notiek, ko viņi man stāsta, šie nav mani vai no aptaujām izvilktie, šie tieši to, ko viņi ir minējuši. Un tad tādas biežākās varbūt grūtības ir kaut kādas, koncentrēties. Tas ir noteikti nav problēma tajā, kad nav koncentrācijas, vienkārši koncentrēties nespējas konkrētajām noteiktajām lietām, kuras ir svarīgas. Cilvēkiem ir koncentrēšanās spējas, vienkārši viņi nespēja vērst un koncentrēties uz lietām, kas ir svarīgas tajā brīdī vai arī turpmāk. Tādas vēl lietas, kas ir ļoti raksturīgas, ir atmiņas problēmas, bieži kaut ko aizmirst, tikšanās, kaut kādas lietas izdarīt, pāriest kaut vai vienkārši lietas, izmazgāt zobus. Vai arī, piemēram, tur kaut kādas skapīti aizvērt, vai kaut kas kaut kur paliek, darbojoties, un vienkārši cilvēks iziet ārā, vai arī pazaudē lietas, telefonu, kas ir raksturīgi, un citas lietas. Būtībā, ja mēs tā skatāmies šo visu, tad varbūt arī tādas lietas, kas ir arī raksturīgākas, vēl ir mainīgs garastāvoklis, nogurums, motivācijas trūkums, miega traucējumi, grūtības pieņemt lēmumu. Tad šie simptomi, ja kādreiz, kas ir varbūt kāds netrenētāks, mazāk trenēts profesionāls, būtībā var šos cilvēkus ar UDHS, īpaši pieaugušos, kategorizēt kā cilvēkus, kuriem ir, smaga depresija vai arī bipolāra traucējumi, vai uz to pusi kaut gan tur
Var, tā kā pie UDHS arī var būt pašnāvniecisks domas un, protams, citi traucējumi, bet bieži var būt arī tā, ka šis cilvēks nav pareizi diagnosticēts. Un tāpēc viens no iemesliem, kāpēc mēs arī veicam diagnostiku, ir tāpēc, ka pirmkārt nāk blakus citi traucējumi, kas ir raksturīgi, varbūt raksturīgi trauksmes traucējumi, depresija. Ja, tad, un vēl kas ir raksturīgi, ir tas, ka mēs vienkārši gribam saprast, kā šis UDHS ietekmē cilvēka dzīvi, ja, cik smags tad viņš ir īsti. Un tad būtībā kurš tad īsti uzstāda diagnozi? Es kā klīniskais psihologs neuzstādu diagnozi, es tikai konstatēju faktus un to varavīksni, kādā tad izpaužās šie traucējumi, ja, cilvēkam ikdienā. Oficiāli, ja, tad to ir tiesīgs darīt tieši ārsts psihiatrs. To dara pēc starptautiskā slimību klasifikātora, kam ir raksturīgs, varbūt diagnostikas kritēriji vairāk ir ņemti no bērniem. Ja, tā kā, ja mēs skatāmies kopumā, ja, tad tie ir attīstības traucējumi, tie sākas parasti bērnībā. Kaut gan pašlaik, ja zinātnē es tālāk radīšu, kad šeit ir tas limits 12 gadu simptomiem būtu jāsākās, bet īstenībā, ja mēs skatāmies tādām, piemēram, no Amerikas vai no top profesionāļiem, kas ir psihiatri vai arī kas diagnosticē vai nodarbojas ar UDHS, tad būtībā jebkurš attīstības perioda brīdis, ja tie var būt arī 18 gadi, pēc 18 gadiem, 23 gadi, ja, tā kā, bet parasti, jā, no tā cilvēka stāstītā, tad šie simptomi jau sākās kaut kur jau agrākā bērnībā, ja, kas ir 10 gadi, varbūt višķi vecākiem. Ja. Būtībā ja, daudz psihiatri pirms, ja viņi veids, tā kā cilvēks vēršas pie psihiatra, viņš vēlās saprast, vai viņam ir UDHS, tad bieži psihiatri nosūta tieši pie klīniskā psihologa uz psihodiagnostiku vai psiholoģisko izpēti, kā savādāk sauc, bet, protams, paši cilvēki arī var vērsties. Ja, tā kā, un, ja tas, ko es daru, es veicu dažādus veidu testus, un tātad es sagatavoju atzinumu par šī cilvēka psiholoģisko stāvokli un arī par paša UDHS simptomu smagumu. Jā, tātad šie ir top simptomi, kas ir raksturīgi pieaugušajiem, kas vislabāk tieši raksturo vai arī paredz to, vai cilvēkam būs UDHS diagnoze vai nē. Šis ir ņemts no pasaules viena no ietekmīgākajiem vai top profesionāļiem, kas ir Čārls Barklīs. Viņš jau ir tagad atvaļināts, bet jā, šie ir tie apgalvojumi vai simptomi, kur ir visraksturīgākie pieaugušajiem. Kā mēs redzam, tur iekaviņās aiz simptomiem ir DSM, tas ir mentālo saslimšanu klasifikators, ko varbūt lieto vairāk psihologi ārzemēs. ASV, bet, ja tu redzi iekaviņās, tad IF ir izpildu funkcijas, kas ir, es pēc tam varbūt nedaudz parādīšu, kas ir izpildu funkcijas, bet, kā mēs redzam, tad lielāko daļu, ja, no lietām, kas tieši ir un par ko runā psihiatri, ir, kad UDHS nav tikai uzmanības deficīts, bet tie ir arī izpildu funkciju traucējumi kopējā. Ja mēs arī skatāmies uz pieaugušajiem, ja, tad problēmas ir arī plānot, virzīt savu uzvedību, sasniegt mērķus, risināt problēmas. Ja. Ja, šīs visas lietas, kas ir vairāk saistītas ar tādām izpildu funkciju lietām, ja, un tad, no šī, tas, ko viņš apgalvo, tad, ja pirmie 4 apgalvojumi, ja, un te ir uzsvērts uz bieži atbilst tev, tad tev ir ļoti liela iespēja, ka tev ir UDHS diagnoze kā pieaugušajam, un vai arī, ja tev atbilst 6 no šiem 9 apgalvojumiem. 7. tad tu redzēsiet, tur ir 2 reizes, tas nozīmē vienkārši cilvēki, kas nevada transporta līdzekli, ja, tad viņiem vairāk varbūt atbilst otrs variants, kas ir vienkārši, kad viņi nespēja klusi darīt lietas, bet jā, tātad sākuma
vecums diagnostika kritērijam vajadzētu būt nevis līdz 12 gadiem, bet visā attīstības periodā. Un, kā mēs zinām, mēs attīstāmies vismaz līdz 25 gadiem, varbūt pat vēlāk. Ja? Tā tad. Tā, šeit ir šīs izpildu funkcijas. Ja, tad izpildu funkcijas būtībā cilvēkiem ar UDHS ir pazeminātas spējas. Ja tieši varbūt, kas ir saistīts ar spēju kavēt uzvedību, ja, piemēram, pārstāt darīt kaut kādu patīkamu aktivitāti vai, piemēram, emocijas, ja, slāpēt, piemēram, kas ir raksturīgs cilvēkiem ar UDHS, ja, notiek notikums, ir kaut kāda emocija un viņa uzreiz lido ārā, ja, viņa nav nekāda baiga aizture. Un arī kādas tās citas lietas, piemēram, ja kas ir ierobežotas darba atmiņas spējas, arī tas, ko mēs varbūt testējam, vairāk ir darba atmiņai, ir zemāki rādītāji attiecībā pret vispār kopējo populāciju. Kā arī, ja mēs skatāmies, tad arī apstrādes ātrums, ja, cik mēs ātri spējam apstrādāt kaut kādu vizuālu informāciju, pārslēgties no viena stimula uz otru, vai kopumā manipulēt ar viņiem. Ja, tas ļoti iet, ja mēs skatāmies pieres priekšējā daļā, tad tas viss, šīs spējas un funkcijas ir pazemināts. Ja. Papildus nāk arī izpildu funkcijās arī sevis novērošana, kas ir spēja atpazīt kaut kādas lietas, kas ir varbūt netik patīkamas, ja, un izmainīt mūsu uzvedībā. Tad noteikti arī spēja plānot nākotnē, ja, paredzēt nākotni, kā man uzvedība ietekmēs man nākotnē, varbūt kas ir grūtāk, ja tieši ar UDHS cilvēkiem, kuriem ir vai arī spēja vienkārši uzsākt uzdevumu. Ja, jo parasti, kas ir problēma, ja UDHS cilvēkiem, īpaši pieaugušiem, ja viņi jau zina, kā darīt lietas, viņi vienkārši nespēja uzsākt vai sākt darīt. Ja, un vēl otrs, varbūt tāds pēdējais, kas ir no uzdevuma, ja, tad ir arī redzēt savas kļūdas, ja, un labot viņas un mainīties, ja, kas arī ir ja, pie neuzmanības, varbūt kas ir grūtāk ja, to izdarīt un sasniegt. Ja, tad kāpēc mēs testējam? Ja, jo, piemēram, ja, kur šīs ir tās izpildu funkcijas, par ko es runāju, ka daudziem traucējumiem vienkārši viņi pārklājās. Ja, piemēram, UDHS ir ļoti izteikts izpildu funkciju traucējumi, bet arī tikpat ir bipolāriem traucējumiem, šizofrēnijai, depresijai, arī autisma spektra traucējumiem un trauksmei. Ja, un tas mērķis, ko mēs cenšamies diferencēt, ir kuri tad ir UDHS simptomi un kuri tad ir varbūt trauksme un depresija. Protams, varbūt gan, bet parasti, piemēram, pie UDHS, ja es iedošu cilvēkam depresijas skalu, tad tur iespējams arī cilvēks ar smagu UDHS, viņam var parādīties, ka viņam ir smaga depresija, bet tā atšķirība ir tāda, ka tur, piemēram, profilā var nebūt pašnāvniecisks domas vai plāns kaut kāds, bet parasti, ja, tur ir daudzi apgalvojumi, kas ir labāk arī izskaidroja, vai kopumā labāk, kurus izskaidro tieši UDHS diagnozi. Ja, piemēram, tur grūtības ilgi noturēt uzmanību, motivācijas, intereses zudums, arī spēka trūkums, tātad, kas tur vēl ir nemieris, ja, tādas visas lietas, ja mēs tā dziļāk analizējam un varbūt skatāmies arī uz citu aptauju rādītājiem, ja ir vairāk paaugstināts tomēr uzmanības problēmas, ja, tad mēs varam vairāk attiecināt tās tieši nevis uz depresiju, bet uz UDHS. Ja. Tāpēc ļoti uzmanīgi ir jāinterpretē testi, ja, tur ir jāsaprot konteksts viņiem. Tu nevari vienkārši paņemt kaut kādu vienu testu, izpildīt depresiju un tagad apgalvot, ka šim cilvēkam arī ir smaga depresija. Ja. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs testējam. Jā, tad šie testi, ja, varbūt tu jau esi pats lasījis, bet nav tāda viena konkrēta testa, ja, kurš pateiks, vai tev ir UDHS vai nav. Ja, tad mēs veicam dažādus testus, un tad mēs apkopojam visu kopumu. Mēs cenšamies izdarīt secinājumus par šiem. No spēju testiem, ja, tad mēs testus varam iedalīt divās daļās. Ir spēju testi. Pārsvarā, ko mēs pie UDHS testējam, tas ir apstrādes ātrums un darba atmiņa. Ja kādreiz tev ir veikts intelekta tests, tad tu varbūt zinās, kas tie ir, bet parasti tie var būt kaut kādi uzdevumi, kur tev ir jāsavieno kaut kas uz ātrumu, vai arī kaut kādas lietas ir jāskaita galvā, vai ir jāatkārto kaut kādi vārdi, vai vairāki skaitļi, ja, piemēram, vai arī
jāizsvītro kaut kādas lietas, lai mēs pārbaudītu neuzmanību. Ja? Šīs visas lietas jau var būt, un arī papildus vēl mēs arī varbūt notestējam atmiņu. Ja es, piemēram, parasti testēju verbālo un vizuālo atmiņu, ja tas noteikti parasti, ja tur problēmas sākas tieši pie verbālās atmiņas, ja, jo ir ietekmēta tieši ar UDHS, ja specifiski ietekmēta darba atmiņa. Piemēram, cilvēks pirmajā reizē viņam nosauc 15 vārdus, viņš var atcerēties varbūt 4. Ja. Vidēji varbūt normāli cilvēks atcerās, ja tur 6, 7, 8 ja, pirmajā reizē. Un tas vienkārši var liecināt, ja, kad ir ietekmētas darba atmiņas vai pazemināts darba atmiņas spējas, un tas var liecināt, būt kā liecinieks arī tam, kad ir kaut kādi UDHS traucējumi, vai arī tieši otrādi. Mēs arī varam redzēt, piemēram, ir uzlabotas varbūt vai labas vizuālās atmiņas spējas, tad mēs tieši arī pie UDHS cenšamies tās stratēģijas, tieši ārstējot vai kaut kā vērst tieši, piemēram, atslogot darba atmiņu, un tad, piemēram, visas lietas, nezinu, tur plānus, kaut kādas aktivitātes, ja, vai kā darīt, mēs cenšamies, nezinu, vizualizēt. Liekam kaut kādas lapiņas, atgādinājumus vidē, lai šīs visas lietas, kas ir darba, tā kā darba atmiņā vai tavā prātā tajā brīdī, ja, lai tās būtu kaut kur ārā uz tādiem vizuāliem stimuliem, pēc tam, lai tev nav par tiem jādomā, jācenšas viņus atcerēties. Tu vienkārši zini, ok, kaut kādā brīdī man jāpaskatās, un es zinu, kas man būs jādara. Un tad otrs ir pašnovērtējuma aptaujas, kas ir būtībā testi, kur cilvēks pats novērtē šos UDHS simptomus. Protams, arī mēs testējam citas lietas, ja kas ir trauksmes, depresijas traucējumi, tur arī iekļūst kaut kāda antisociāls un kaut kādas šizofrēnijas iezīmes. Mēs arī testējam pie reizes. Protams, tos testus, ja, ko lieto psihiatri, tieši viņiem patīk. Šeit es varbūt esmu ielicis tieši tas ASRS, pirmā versija, ja, kas ir, viņš ir tā kā skrīninga instruments, bet viņš arī diezgan labi parāda, vai tad ir iespējama tā UDHS diagnoze, ja, kas ir. Es pēc tam vēlāk parādīšu, kā to testu var aizpildīt. Pašiem jūs varat patestēt sevi. Un tad, protams, ir citas skalas, jā, kas ir varbūt tādas, kas nav pieejamas arī mums visiem, ja, tur, kas ir specifiskas UDHS vai arī kopumā traucējumiem, ja, kurus mēs liekam klientiem aizpildīt, un tad mēs skatāmies, salīdzinām viņu simptomus pret kopējo populāciju, un mēs cenšamies saprast, vai šīs skalas ir paaugstinātas un ir novērojami traucējumi. Jā, tātad šis ir tests. Tad mēs šādu viņu varam aizpildīt. Ieejam Google, mēs uzrakstām UDHS tests, spiežam meklēt. Pēc tam bišķi nobraucam lejā. Šeit būs mana mājaslapa, redzēsi psihologs.org, un tad tu vienkārši uzspiedīsi uz šī testa, atvērsies tests. Tad pirmā daļa, ja pirmie 6 ir A daļa par diagnozi. Aizpildīs, iesniegs atbildes, tev parādīsies rezultāti, aprēķinās viņš automātiski, un tad B daļa ir par simptomu smagumu arī aizpildīsi un iesniegsi, un pēc tam tev būs rezultāti interpretācija. Tā kaut kā. Tātad kādas ir tad sekas, ja mēs ja šie traucējumi nav diagnosticēti? Ja? Šeit tāds liels pētījums, vai viņus sauc par metaanalīzēm, viņi apkopo tieši pētījumus dažādus, un šeit tad, kādas tad problēmas ir, ja mēs laicīgi neveicam diagnostiku. Ja? Tad parasti cilvēkiem, kuriem ir UDHS, ja ir augstāka depresijas rādītāji, un tad biežāki pašnāvības mēģinājumi, tas ir tas, ko norāda pētījumi. Viens ir tas, ka paši UDHS simptomi ir diezgan nepatīkami, ja, un cilvēki bieži sev pārmet, ja, es nezinu, kā es tā varu, es nevaru savākties, man nav motivācijas, man nav spēka, es neko nevaru sasniegt, vai es arī slikti kaut ko izdaru. Ja, tas ir viens, kad cilvēks ļoti sevi pārmet vai arī šausta par to vienkārši par saviem simptomiem. Ja. Tas ir viens, kāpēc arī, ja es iedodu šo skalu, kāpēc viņas var būt arī paaugstināts pie depresijas. Ja parasti, kad cilvēki sāk lietot UDHS medikamentus, ja šie simptomi arī uzlabojās, UDHS un arī izzūd kaut kādas lietas, kas viņus padarīja nomāktus. Protams, arī kas ir raksturīgi pie UDHS, ja ir alkohola, narkotisko vielu lietošana.
Tas var būt ļoti raksturīgi, īpaši, kad cilvēks salietojās, viņš var būt tā kā mierīgs, ļoti tāds nosvērts, kautrīgs varbūt, un kad viņš, piemēram, sadzerās alkoholu, ja viņš paliek hiperaktīvs, viņa personība pilnīgi mainās. Ja, ja un bieži cilvēkus, ja tieši šādā gadījumā, ja kad viņiem ir alkohola problēmas, kaut kas, ja, un tādas lietas, kas ir kaut kādas garstāvokļa maiņas, ja, tad bieži kaut kādi speciālisti, psihiatri vai arī psihologi var šos cilvēkus vienkārši kategorizēt kā bipolāriem traucējumiem vai depresiju, bet patiesībā, ja tur ir UDHS, ja mēs veicam tādu padziļinātu testēšanu, kas vēl ir raksturīgi bieži no šiem stāstiem arī tajā, ko mēs redzam, ir dažādi miega traucējumi, tie var būt grūtības iemigt vai ļoti vēla iešana gulēt. Jā, dažādos veidos tātad ietekmēts tieši miegs. Vēl kas ir raksturīgi, ja ir tāda sevis savainošana, traumas, ja tas ir vairāk saistīts ar neuzmanību. Tā rezultātā bieži arī šie cilvēki vēršas pēc palīdzības, ja pie ārsta un slimnīcām vienkārši tie var būt sasitumi vai arī saknibinājumi visādi no nemiera, ja tad vai arī vienkārši traumas, kas ir vienkārši aiz nejaušības un neaizdomāšanās. Ja? Kas vēl ir raksturīgs? Ja? Tad bieži cilvēkiem, ja, kuriem ir UDHS, ja, un ja mēs skatāmies uz bērnību, ja, skolas laiku, ja viņiem bieži ir sliktas sekmes, ja, un dažkārt viņas ir vienkārši palaistas, ja, skolotāji vai skolā, ja kādreiz 20 gadus apkārt mēs īsti netestējām, varbūt tā pieeja, varbūt kāda vispār psiholoģijai šobrīd skolās ir daudz savādāka, kā tas bija 20 gadus atpakaļ, un tad mēs jau regulāri vai laicīgi jau tā kā pārskatām šos skolēnus, kuriem ir slikts atzīmes, un tad varbūt nosūtām uz testēšanu, ja tā kā veicam intelektu testēšanu, ja viņiem ir problēmas ar mācīšanos, bet kādreiz, ja tad vienkārši teica, viņš jau delveris, vai viņš ir vienkārši viņam izlaidies, vai viņš nav audzināts, ja kaut kāds, ja viņš nemācījās, ja, un šos jau pieaugušos, ja vienkārši tā kā norakstīja bezmaz, vai kaut gan patiesībā tur ir kaut kāda, tur ir neirobioloģisks kaut kāda traucējuma aspekti, ja, kas traucē tieši uztvert informāciju, atcerēties, lasīt to, ja vispār fokusēties, motivēt sevi pašam un dažādi citi apstākļi, ja, kas tieši ietekmē mūsu spēju, ja tad mācīties un būt veiksmīgiem izglītības sistēmā. Protams, jā, tā tad arī šī iemesla dēļ bieži arī šiem cilvēkiem zemāki ienākumi, jo vienkārši viņi nav tik izglītoti vai nespēja veikt kaut kādu darbu, ja, kas prasa augstu mentālu slodzi. Bieži arī, kas ir raksturīgs, ja tā ir prokrastinācija, ja tas ir zināt, kā darīt, bet nespēt uzsākt darīt, ja, vai ļoti vilcināties, atlikt visu līdz pēdējiem brīdim. Un, jā, kas ir arī ļoti raksturīgi pie UDHS pieaugušiem, ja tas ir neuzmanīga braukšana. Ja. Parasti cilvēki arī brauc ārpus tā limita vai ātrāk par atļautu limitu un nonāk kaut kādos ceļu satiksmes negadījumos. Ja. Un bieži arī zaudē dzīvību. Ja. Tas ir viens, kas ir. Kāda ir problēma, ja mēs netaisām diagnostiku, tas ir vienkārši UDHS, ja tāda savainošanās, negadījumi, dažādi neuzmanība, ja, tad mēs apdraudam vienkārši savu un citu dzīvību. Tātad tas arī būs viss. Ja, paldies par uzmanību. Ja tev ir, protams, kādi jautājumi, tad droši vari man rakstīt par testēšanu. Ja tev vienkārši kaut kāda interese, ja, tad droši var sazināties, es atbildēšu uz jautājumiem, un apmēram tas arī tad, būs viss no manis šodien. Tātad šeit mani kontakti, ja tev interesē testēšana, vēlies kaut ko uzzināt, protams, manā mājaslapā arī kaut kāda informācija vairāk par UDHS un pats tests, ja, tā kā tā. Labi, paldies! Atā!